Kopā ar jums kopā Bugats esam iekšā NHL 17 un jā, šodien, kas notika šodien, jā, reāli Robis 2004, lūk šis spēlētājs reāli uzaicināja, uzaicināja mani spēlēt NHL 17, nu ko, tad šodien arī spēlēsim Latvija pret Čehiju. Bugats pret Robis 2004, okej! Tad sākam ar... Jā, sprukts iemetienā pret Krejciju, nu ko? Jūs paldies par uzaicinājumu. Izaicinājumu. Varam spēlēt, sākam. Okej. Iemetiens Čehu vārtiem. Ovā, nu ko? Labi. Tas bija metiens. No aizmugures. Labi, ejam cauri. Netiekam neko daudz, kur ir Ripa? Ripa nemaz nebija piespiest kārtīgi. Sitam tālāk Ripu. Sprukts. Labi, ejam iekšā. Pirmais metiens pa Čehu vārtiem. Diezgan labi, diezgan labi. Nu ko? O, nolādēts, aizgājis maiņu manais. Lohoho, bīstami. Uzļaus, kas diezgan nepārliecinoši tver ripu. Ovā, Daugaviņš, labēm. Labi, 2 minūtes, nu ko? Nolādēts. Wow, bīstami. Rezeks. Rezeks vārtos Čehiem. Latvijai. Kudļaus, kā parasti un liels paldies Robim, kā viņš uzaicināja. Un kā viņš skatās šo. Kanālu. Un jā, tava spēle tiks ierakstītā. Super, liels paldies. Un turpinam. Nu ko? Jā, jebkurš, kurš vēlas uzspēlēt ar mani un tik ierakstīts, rakstat. Xbox draugos vai jebkādīgi jūs mani varat atrast, rakstat. Un mēs uzspēlēsim. Okei, labi. Sasodīts. Gudļovskis labi spēlēčeks. Uzbrucējis un Gudļovskis piespiež ripu. Nu ko, iemetiens pie Latvijas vārtiem aiziet kuldā. Dzirkals. What the fuck? Daudz kļūdījāmies ar saspēlē. Nu ko, mēģinām no jauna. Rukards. Labi spēlē. Mirzaceks, wow. Labi iespēja. Un 1-0. Par labu Čehijas izlasēji, Gudļevskis, jap, ielaišu vārtus, skatamies, kāds viss notika. Tomas Hertls un Frolīgs Mirzaceks piepalīdz. Labi. Okei,
Nu būs interesanti. 1-0. Čehijas labā 5 minūtes 16 sekundes atlikušas līdz spēles beigām. Līdz pirmā perioda beigām. Nu ko? Palikām iedzinājos labi. Iejam aizmugurē. Aiztiekam ripu. Opa! Kļūdās Čehija. Labi, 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 labi. Rozītīs. Pārķer ripu. Ķēriņš. Netiek garmalu. Nu ko? Netiens garam. O, gūst ripu Čehijas izvasē. Tiksim pie ripas tiekam. Labi. Izbergs. Abols. Obā, 1-1. Tālūk. Šoreiz nebija glābējis Čehu vārtus sargs Mrzaceks. Rolands Ķēniņš. Abols ar Lisbergu piepalīdz. Lūk šādi, lūk šādi. Gandrīz aizsniedzis Arnoju. Bet ne līdz galam. Nu neko. Ķēniņš. Cirkals. Ko 6 sekundes atlikuši līdz pirmā perioda beigām. Vēl viens uzbrukums sanāk. Labi. Tālūk minūte, ne, bet sekunde 6 simdaļas. Nu ko? Kaidam uzšaut. Labi, labi, atsargā tomēr. Vēlsniek vārds sargs. Nu ko, lūk šādi 13. Metieni pa vārtiem, viens vārds Čehi. Pretniekam 3 metieni pa vārtiem un vieni kūti vārti. Labi! Un turpināt skatīties ar jums kopā Bugats. Abonējiet šo kanālu, lūdzu! Un rakstat komentāros, ko jūs gribat redzēt un ko jūs sakat par jauno Tekken spēli, ja jūs kāds zinat to spēli. Tekenam nukaraču tā kautiņa spēle. Nolādēts iznāca jaunā daļa un es domāju, varbūt iegādāties to spēli. Bet, vai nu kāds skatīsies vai neskatīsies, es nezinu, rakstat komentāros. Tekens, kā obā. Uko. Aiziet Girgensons. Oi, tuvu, tuvu. Kļūdās. Tālūk. 2-1. Vasiļovs. Nodēc kūdā aiziet uz priekšu. Labi, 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 spēlē Čehu vārtu sargs. Aiziet. Nolādēt zaudējumu ripu. Kai kūda redlīgs. Tālāk. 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 Dzirkais. Tālāk. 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 Nu ko? Mežzāceks. Ļoti labi spēlē vārtus.
Kļūdās tur Robis 2004 ar šo piespēlu. Nu, ko? Un tu nu čalēks. O, sasodīts. Pēc, labi. Bukats. Zierkals. Kudļovskis reķis. Ķēniņš. Nu ko? Lab. Ķēniņš. Nu ko? Nu. Labi. Wow, 2-2. Ļoti labi. Čehija gūst vārtus. Gudļevs, kā pārspēja ar šo metienu. Gandrīz no zilās susturs. Ai, kas viņš tāds arī būtu par čehu spēlētājiem, viņš jau gūst vārtus. Nu ko? Tūs, ja paumās. Aizi. Nē. Sīti paumās. Garmalu. Divu sekundes atlikuši līdz spēles zaigā. Aizi. Labi. Ko trešais periods ar jums kovā būgats vēl spaldies skaties un turpināt. Noslēdzošais trešais periods 2-2 ļoti interesanti. Intriga saglabājas. Labi, nu ko? Prūkts. Oi, štanga! Pastieni. Nu ko? Sprūkts. Nu ko? Giriensons. Labi, Gudļevskis atvērā. Mēs dodas tik stieripas, bet to netiekam. Giriensons. Oi, tas bija tuvu, bet arī garām. Nu ko, Jāgris. Ied. Zonā, ui, tu labi spēlē, Gudļevskis bīstams metiens. Giriensons. Kur ripa nolādēs? Ripa zaudēs. Nē, paša šito gājienu. Aizie! Poļaks pret Girjansona. Nu ko? Kas tu notiek pie vēlā? What the fuck? Kas notiek? Ej, dost! Abrīdojumi, lūk šādi! Neliels spēles glitch un zaudējām kautiņu. Pat kas pie vēlā? Romans Puļaks, nu ko? Face
Okay. Daugaviņš čobā, tiekam vienam. Tā, un garām atkal pametam nolādā. Zaudējam ripu. Karsums. Sprūks, nu ko? Labi, labi. Rīt Latvijas spēlētāji spēlēm 4-4. Guļļaus. Ļoti labi, 3-2. Labi spēlē Čehijā. Kļūdās Guļļausks. Skatāmies atkā Geta hat-trick pastaran. Pastarnak. Deivids Pastarnjāks, nu ko? Akal esam iezinājos, skatāmies Guļļausks. Nedabūja ripu, nepiespiešu to līdz galam un skatāmies. Tālāk. Ķēņš. Nu ko? Skatāmies tālu. Šaujam garām, garām metieni. Viens pēro metis pēc otrā gīri. Garām, nu ko? 13 minūtes atlikušas līdz spēles beigām. 2 goli Latvijai, 3 Čehijai. Nu ko? Esam akal iedzinājos. Mēģinām. Atspēlēt vismaz nešķirtu šajā periodā. Opa! Labi, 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 labi. Nu, gudas. Gudas. Bloķē metienu. Nevaram piespiest. Čehijas spēlētāji pie borta. Viens pēc otra metiena tiek bloķēt. Nu ko? Revanš. Tā, agal. Gūdās pret Redliku. Nu ko? Un labis! No labais, mēs dodas uzveikt gudas. Redliks ir sakāvi. Nu neko, 12 minūtes atlikus līdz spēles beigām ar jūs kopā Bugats pret Robi 2004. Nu ko? Paulos. Sprukts. Ko? 2 minūtes nopelna čeku spēlētāji. Ko liekam visi spēlētājs uz pilnu uzbrukumu. Nodāks, neprecīs piespēlē. Un zaudējam ripu. Sasodīts. Guļļausks. Slidinās. Abi. Tālūk. 3-3.
skatāmies atkārtojumu, nu ko, izlīdzinājām rezultātu šādi, Rodrigo Abos, Nikita Jepalovs, Jepalovs, skatāmies, uzmetam. Gribēju pielabot Abos, bet izsanāca vēl labāk, atsita sev priekšā ripu un guva vārtus. Nu ko, turpinām. 3-3. Aiziet 7 minūtes, jau tiks līdz spēles beigām. Un 2 minūtes. Atkal. Nopelnā Čehu izlase un spēlēsim vairāk. Labi, aiziet. Meta. Ripu ārā Čehija, nu ko. Tas bija bīstami. Kļūdās pretnieks, nu ko? Labi, nospēlē Merzocēks. Spiežam iekšā zonā. Čehu izlasi, jā, iemetiens būs akal pie Čehijas vārtiem, nu ko? Sasodīts. Nu ko, 20 sekundes atlikuši līdz spēles beigām, skatāmies. Šādi arī var pieļaut kļūdu. Nu ko, atgūstam ripu. Nu ko, pēdējās sekundēs, aiziet. Labi, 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 labi. Nē. Kāpēc viņš atāk nevarēja iziet no zonas ārā? Nu ko, laikam izskatās pēc overa taimē. Nu ko, 4 sekundes, nu mēģinām. Mēs ar iemetienu cilvēt ir jādod uz priekšu. Overa taimes. Ar jums kopā Bugats. Pret Rodrigo 2004. Šādi. Jā, Robis 2004. Nu ko, 3-3. Overtimes. Nu ko, Gigantsons pat kreicī aiziet. Spēlēsim 3-3. Vairāk vietas laukuma. Nu ko, sasodīts. Rozīts. Aiziet. Sasodīts. Nē, oj. Kļūdamies. Un gandrīz. Gandrīz zaudējām vārtus. Gandrīz. Bijām tūpie zaudēs sakāvis vienā no epizodē, bet veiksme stāvē mūsu pusē, nu ko?
Labi, spēlēsim vairākumā. Labi, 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 labi. 4-3, nu ko? Tālūk. Rūstam vārtus. Ar jums kopā bija Bugats. Liels paldies Robim par izaicinājumu. NHL 17 spēlē Latvija Čehija. Turpināt skatīties šo kanālu. Liels paldies, ka jūs to darat. Abonējat un tiksimies nākošais atā. Ar jums kopā bija Bugats.